Re, viss ēters ir te! Kā rīkoties vecākiem, ja pusaudzis atnāk no skolas un bez sveiciena ieskrien istabā? Aizcēr durvis, varbūt arī. Populārs modelis varētu būt. Kā reaģēt, ja dumpinieks ignorē elementārus noteikumus, sadzīvē un izrāda necieņu pret ģimeni? Daudz jautājumu, kur dažkārt dzen izmisumā, dažkārt izraisa dusmas, taču vai uz tiem ir skaidra atbilde? Uzsvarot, ka cieņa, uzticēšanās un emocionālā inteliģence ir ilgstoši apgūstamas prasmes, un to aizsākums ir pašā ģimenē. Šodien pusaudžu resursu centrs rīko diskusiju "Viss sākas no mājām" par vecāku lomu pusaudžu audzināšanā. Un mums studijā pievienojas Liena Dambiņa un Elīna Bārtule. Labrīt, labrīt, dāmas. Labrīt. Jums abām ir daudz saskarsmes profesionālajā, iespējams arī privātajā ziņā ar pusaudžu problēmām, raksturiem, konfliktu situāciju piemēriem, vai šī paudžu plaisa, teiksim tā, tiešām ir mūžīgā problēma, mūžīgā tēma, no kuras nekādi mēs neattālināsimies un ar tām pašām problēmām, 10 gadiem vai pat 100 gadiem saskarsimies. Dažas problēmas droši vien ir saistītas vairāk ar mūsdienām, piemēram, tehnoloģijas, kas vecākus ļoti daudz uztrauc, pusaudžus mazāk pašus, protams, bet vecākus uztrauc. Bet es domāju, ka lielākoties tās ir ļoti līdzīgas problēmas par cieņu, par izturēšanos, par to, ko mēs sagaidām no pusaudža, kāda viņam vajadzētu būt. Bet tas, ko mēs šodien diskusijā vēlamies runāt, ir par to, ko tad pusaudzes sagaida varbūt arī no vecākiem, jo par to tā kā mazāk tiek runāts un vecāki varbūt uz to tam nepievērš uzmanību. Ja? Piemēram, viena man interesanta lieta likās, ko speciālisti ir novērojuši, ka mēs tā kā sagaidām kādām emocijām, kā pusaudzim vajadzētu pret mums izturēties, ja? Bet īstenībā pusaudži bieži vien sagaida, ka mēs kā pieaugušie arī tiksim galā paši ar savām emocijām. Un tas varbūt arī mums nevienmēr tā ļoti veiksmīgi izdodas. Elīna, no kuras puses tad sākt? Tas tā kā koalīcijas veidošana atgādina. Viena sagaida vispirms deklarāciju, otra sagaida vispirms amatu dalību, tā drusku uz aktuālo pārmetot. Bet beigās, nezinu, kaut kāda piekāpšanās vai kompromiss ir vajadzīgs gudri. Tad, acīm redzot, no tiem gudrākajiem, viedākajiem, no vecākiem tas gudrais solis tiek gaidīts. Pirmām kārtām mēs teiktu to, ka svarīgi apzināties, ka pusaudžu vecuma posmā ir tie savi uzdevumi, kas jāpaveic ir jāatdalās no vecākiem, ir jāsaprot, kas es esmu, kas es būšu. Un tas jau, domājot par šiem jautājumiem, ir frustrējoši, kā arī domājot no tādas smadzeņu attīstības viedokļas, pusaudzim smadzenes nobriest, bet mums pieaugušiem viņas jau ir nobriedušas. Līdz ar to šo jautājumu varētu šādu meklēt atbildi arī. Jā, bet vai mums pieaugušiem vienmēr tās smadzenes ir tik nobriedušas, lai mēs patiešām spētu kritiski izvērtēt un mēģināt savus bērnus traku var padarīt, protams, bet palikt par to pieaugušo un nepazaudēt to pavadienu. Protams, ģimenē ir tas, kad ir emocijas, ir tā ir droša vide, kur mēs varam izpaust savas emocijas, iespējams, darbā vecāks vairāk saturās, atnākot mājās ir viņa emocijas, jaunietis tieši tāpat tajā sociālā vidē iespējams ieturās un mājās viņš var drošāk paust to, ko viņš īstenībā jūt. Līdz ar to tas sanāk vienā brīdī tāds, varbūt tāds konflikts ar šo, un te būtu laikam par to, kā vecākam saglabāt šo, ka parūpēties par sevi. Sevi kaut kādos brīžos, ka es jūtu, ka ir pa daudz man šis, tad meklēt resursus sev, lai spētu izturēt to, kas notiek, un mēģināt to menedžēt. Ikdienā droši vien jau kā platformu sagatavojot sevi, nevis tajā brīdī, kad jau dzirksteļojuši konflikts aiziet, tajā brīdī mēģināt meditatīvi kaut kā sevi sabalansēt. Ko tieši, Liena, ko tieši ir izmainījis tas straujies gadžetu laikmets? Es saprotu, ka ierīcēs vairāk sēžu pusaudžu vecākiem tas nepatīk, bet vai tas arī mazina šo sarunas iespēju, jo vairāk tad mēs izmantojam to kā noslēgšanās aizkaru. Jā, un atkal jau mēs, kad runājam par gadžetiem, minam, kā pusaudži sēž tajos gadžetos, un varbūt neredzam, kā mēs paši sēžam tajos gadžetos, un tas notiek vienautnī pašā vakarā, vienautnī pašā mājā. Līdz ar to tur tā saruna, protams, nevar sanākt. Tas, kas ir droši vien jāskatās līdz vecākam par gadžetiem runājot, jo tā tiešām ir viena no vecāku, es teiktu, grūtībām, ar kuri viņi saskars, ar kuriem viņiem liekas, ka viņi netiek un kur viņi nesaprot, kur ir tā robeža, cik tad var lietot. Jā, paši arī atzīst. Protams, mums ir arī bijuši izņēmumi kārtā daži pusaudži, kuri paši par to ir uztraukšies un vērsušies pēc palīdzības, lai saprastu paši priekš sevis. Viņiem ir licējis, ka tas ir pa daudz. Bet svarīgi ir skatīties, vai tas ietekmē patiešām tādu
tādas globālas funkcijas, vai bērns turpina iet skolā, vai viņš turpina mācīties, vai, viņam, vai viņš pilnīgi tiešām paliek asociāls, jā, un nesarunājas ne ģimenē, ne arī ārpus ģimenes, jā, kaut kā absolūti norobežojās. Un, protams, ka tas vēl viens risks ir nu, šis mobings, kas var notikt arī sociālajos tīklos, jā, un šajā digitālajā vidē. Nu, tur vecākam, protams, ir jāpievērš uzmanību, kādas ir pusaudža emocijas un izturēšanās, jā, vai viņš mainās kaut kāds ar to. Pārņemtība ar tehnoloģijām ir viena problēma. Ko vēl iezīmē? Kādas problēmas ir aktuālas pusaudžiem? Ko redz bērnu slimnīcas psihiatrijas klinikā? Nu, šobrīd tā aktuālākā ir nu, trauksme, depresija, kas savā ziņā nāk ar to izolēšanos, un tas pusaudzim savukārt nav veselīgi, jo viņa tie uzdevumi ir caur vienaudžu grupu, tā kā adaptēties, atrast, kas es esmu. Un līdz ar to tas ļoti ietekmē to funkcionalitāti, ja ir šāda veida grūtības, kas arī nes līdz ar to tos telefonus uzreiz, ja es izolējos, un kā arī, protams, atkarību riski dažādi. Vai jūs redzat, ka arī tas, ka tepat netālu notiek karš, ir ietekmējis mūsu pusaudžus? Nu, trauksmes līmeni tas noteikti ir palielinājis, jo arī pusaudzis, kaut vai arī viņš ir jau atdalās no ģimenes, un viņam jau ir tā sava sociālā vida, nu, vienalga viņš ļoti jūt kādas ir emocijas mājās. Ja? Un protams, kad trauksme saistībā ar to tā neziņa par nākotni, nu, tas ietekmē. Ja? Bet īstenībā pusaudžiem jau vairāk ir tā sava dzīve, ja? Tie interesē līdzīgi, kā mums droši vien tajā vecumā vairāk, kas notiek ar draugiem, kas notiek skolas vidē, kurš kuram patīk, nepatīk, ja? Kurš, kā tur uzvedās vai ko pateica, tā kā viņiem jau ir, protams, tā sava. Un tur arī ir tas droši vien, par ko mēs runājam, ka vajag runāt, vecākam vajag tad stāstīt, ja viņš pats ir uztraucies par to, kas pasaulē notiek, vai tas būtu saistībā ar karu, vai tas būtu saistībā šobrīd ar ekonomisko situāciju, ja un kaut kādām grūtībām, ko ģimene varbūt piedzīvo finansiāli, ir svarīgi, nu, nebaidīties it kā vēloties pasargāt pusaudzi, ja un neko neteikt, bet to spriedzi un uztraukumu jau var just, ja un tāpēc varbūt tiešām ir vērts atklāti aprunāties. Es domāju, ka pusaudži novērtē tādu cieņpilnu atklātu sarunu. Kas ar citu pusaudžu resursu centrs šajās sarunās iesaistās Latvijā visai? Es saprotu, jums filiāļu skaits ir palielinājies līdz 9, jā? 9 filiāles šobrīd ir Latvijā un Rīgā ir 5 centri, jā, jo mūsu mērķis ir būt tuvāk pusaudžu dzīvesvietai, lai viņam tā palīdzība ir pieejamāka. Viss ir pilns, visur ir rindas. Šobrīd viņas nav akūtas. Pirmo konsultāciju mēs varam nodrošināt īstenībā vienas, divu dienu laikā. Ja, maksimums tā var būt nedēļa, kad ir jāpagaidu šo pirmo konsultāciju ar speciālistu. Un tad jau kopā ar speciālistu gan pusaudzis, gan ģimene kopā domā, ja, kas tad būtu tā labākā palīdzības veids, ja, vai tur ir vajadzīgi tad pastiprināt palīdzību, vai īstenībā varbūt pašai ģimenei ir jau resursi. Ja, tur ir bijis kaut kāda konflikta situācija, mēs esam tikuši galā un var ar rekomendācijām iet uz priekšu kādu laicību. Pavisam īsi, ir tāda iespēja, ka nu, kaut ko varbūt darīt laicīgi, kamēr bērni vēl mazlietējās pusaudžu pārējais vecumā, tas trakums nebūtu tik liels, vai arī tas ir neizbēgami? Nu, es teiktu, attiecības noteikti ir aizsargājuši faktors, un tas, kas var būt palīdzoši, ka ir tuvas, siltas, drošas attiecības, un kur ir droša vide, kur jaunietis ir sadzirdēts, uzklausīts, kur patiešām viņā ieklausās. Un tad arī šīs te grūtības viņas pirmkārt ātrāk uzzinām un ātrāk var darīt ar viņām kaut ko. Jo nav, ja nav komunikācijas, tad šis, tad, diemžēl, uzzinās vēlāk. Jā, un tas, ko mēs šodien aicinām uz tiešraidsarbībā ar mūsu atbalstītājiem mērku, ir par to, ka jebkurš vecāks var šodien vēl iesūtīt savus jautājumus. Mums jau ir ienākuši jautājumi. Nav obligāti jābūt milzīgām problēmām, lai pajautātu. Ja, varbūt patiešām ir kaut kādas lietas, ko ar pusaudzi, ar ko netiek galā, ja ko gribētu uzzināt, tad šodien būs diskusija kopā ar mūsu speciālistiem, kur mēs centīsimies uz visu vecāku iesūtītajiem jautājumiem arī rast atbildes. No, ko, lai konstruktīva diskusija un vērtīgas atbildes. Paldies. Jā, lai izlīdzinās tas dzirsteļojošais fons. Paldies par sarunu šodien. Paldies. Liem Dambiņu un Elīna Bārtola. Tātad atgādinu, ka šodien viss sākas no mājām. Tās ir diskusijas nosaukums par vecāku lomu pusaudžu audzināšanā, ko rīko pusaudžu resursu.